Muzeja nakts šajā nedēļas nogalē tiks aizvadīta arī Ventspilī. Sestdienas 16. maijā uz muzeju var doties jau no 10. vakarā. Livonijas ordeņa pils būs atvērta, arī amatu māja Herberta Dorbas muzejs gaidīs savus apmeklētājus uzsveru bez maksas. Savukārt mazbānītis piedāvās ekskluzīvus nakts braucienus kalnu līnijā, tie būs gan par maksu un ilgs no 9. vakarā. Šogad Latvijas kultūras norisēm arī starptautiskai muzeja naktī piešķirts Raiņa un Aspazijas vadmotīvs. Starp citu Raiņas tiešām ir apmeklējis Ventspils 1928. Gadā. Livonijas ordeņa pilī piedāvās muzikālu un vizuālu ieskatu Raiņa un Aspazijas radošajā mantojumā. Amatu mājā, kurā jau kādu brīdi ir iedibināta ģimenes godu istaba ar šobrīd aktuālo kāzu tēmu, tiks izspēlēta improvizācija, kā Raiņas precē Aspaziju. Starp citu Raiņas Aspaziju muzeja naktī precēs vairākas reizes. Herberta Dorbas memoriālais muzejs senču putekļi aicinās uz teātra izrādi un stāstīs, kā izveidot savu dzimtas koku. Par piemēru minot Štekerhofu un Šķēļu dzimtas vēstures lapuses. Mazbārnītis kūsies ne tikai dienas laikā, arī vakarā no stacijas muzejas uz Kalna staciju. Viņš atties 9, 10 un 11 vakarā, bet no Kalna stacijas atpakaļ uz muzeju mazbārnītis dosies 10:30, 11:30 un 12:00 vakarā.